lielais video pirms sezonas, ko darīt, ko nedarīt. Pastāstīšu šajā video tieši par vairākām tēmām, kā izveidot fragmentālu dizainu ar Illustratoru, kā atjaunot ar vienu programmu visiem modeļiem, visiem veikaliem. Pastāstīšu arī, ko darīt un ko nedarīt, ja ir bijis pārdevums tādam listingam, kā mēs viņu uzlabojam un kādās situācijās mēs to nedaram. Un arī pastāstīšu par mūsu jaunajiem produktiem, kā labāk viņus notirgot. Pastāstīšu arī daudz ko citu, tā kā skatāmies. Sākumā pastāstīšu par statistiku, kur mēs Etsijā varam redzēt kaut kādu statistiku par mūsu veikalu, par kaut kādu konkrēto periodu. Un arī tad jau pastāstīšu, kā mēs mainām nepieciešamo konkrētajā situācijā. Kad jūs esat uz dashboard sekcijas, jums parādās šitā tabula. Jums ir skatījumi, viziti, orderi un cik ir kā nopelnīts. Mēs vairāk nestrādājam ar šo vairāk, mums vajag detalizētāku visu skatu, spiežam stats. Un šeit mēs redzam par konkrēto periodu, cik mums ir conversion rates, cik mums ir orderi un viziti. Tad šajā vietā mēs mainām datumu. Es, piemēram, katru mēnesi pirmajos datumos eju cauri pagājušo mēnesi un skatos, ir kādas izmaiņas, kas ir jāpiekoriģē un kā vispār gāja pa visu mēnesi. Šeit, piemēram, izvēlamies pēdējās 30 dienas. Tad šeit es redzu pa pēdējām 30 dienām man bijuši gan 3000 skatījumi, no tiem ir 46 pirkumi un conversion rates ir 1,6. Conversion rates tā ir attiecība, cik pret skatījumiem ir bijuši pirkumi. Labi skaitās, ja ir virs 2, kad jau ir 2 pulsā, tad jau Etsijas automāts sāk jūsu veikalu boostot, un mums galvenais ir mūsu uzdevums turēt virs 2%, un tad jau sale nāks paši pa sevīm, bet, lai tos 2% uzturēt, ir diezgan ir jāpacenšās un jāstrādā. Šeit mēs redzam grafiku, cik mums ir pie mēneša sākumā bijuši skatījumi un katru dienu. Šeit mēs redzam, cik mums ir skatījumi bijuši pašā Etsija platformā, tad ir Etsija searchā, cik ir Etsijas pats reklamējis jūsu sludinājumu, tad ir direct trafiks, ja jūs izmantojat TikToku, Facebooku, Instagramu, šērojat vai Pinterest šērojat savus, tad jau šis ir tas trafiks, no kurienes nāk. Jūs varat uzspiest virsū, un jūs redzat konkrēti, piemēram, TikToks. Mēs redzam, kā ir noreklamēts. Un Etsija ads, tas ir, ja jūs izmantot reklāmu. Un šeit ir tas galvenais, ar ko mēs strādāsim. Šeit mēs redzam, ir mūsu konkrētais sludinājums, ir skatījums, ir favorites, cik cilvēki ir favoriti uzlikuši, cik ir pirkumi un ar viņu. Mums interesē pirmās šīs 3 ailes. Sākumā ir 2 tipi, kā mēs strādājam. Es jums parādīšu pirmo, ja sludinājums ir skatīts, bet nav nopirkts. Ko mēs šajā situācijā darām? Uzspiežam pēc skatījumiem, pēc lielākā, un ejam uz leju un meklējam, kur mums nav orderi. Šo es neiztikšu pagaidām, tur ir cits stāsts ar to produktu. Ejam uz nākamo lapu. Skatāmies, mums ir 66 skatījumi, 3 favoriti, diezgan maz favoriti priekš tik daudz skatījumiem, un orderi mums ir 1. Bet principā nav tā kā nekā. Tā kā meklējam, lai mums būtu nulīte. Redzam,
Wild West Rodeo 60 skatījumi, 5 favoriti un nav pārdevumu. Un klikšķinam virsū, skatāmies, kāpēc mums nav pārdevumu. Pirmais, es uzreiz ņemiet lapiņu, pierakstiet sev, un es to daru tā, ka uzrakstu pirmais atslēgvārds, galvenais man ir Wild West, otrais atslēgvārds man ir Rodeo. Tad mēs tinam uz leju. Šeit mēs redzam, ka nav pirkumu viņam, pēc tam arī parādīšu citu, tad, lai jūs varētu salīdzināt. Un es uzspiežu, un šeit mēs redzam Country, Font Case, mums ir viens skatījums. Un skan 1, 1, 1, 1, 1, 1. Un Wild West arī ir kaut kas uzklišanājis. Šajā gadījumā mēs redzam, ka cilvēki it kā meklē visu. Tad, principā, es pat šo vienkārši paņemtu. Šis būtu tagad mans galvenais atslēgvārds. Un Wild West cilvēku meklē, un Rodeo ir šeit arī Rodeo. Tad viss kārtībā. Tad, principā, ar atslēgvārdiem mēs esam trāpījuši, bet cilvēki nepērk. Un šeit mums vajag izdomāt, kāpēc. Pirmais ir, vai nu atslēgvārdi nav korekti, bet mūsu situācija, ka atslēgvārdi viss kārtībā. Otrkārt, tas varētu būt dizains. Cilvēkiem vienkārši nepatīk jūs konkrētais dizains, ko jūs esat likuši. Šajā situācijā, ko mēs darām, mēs nomainām dizainu. Šeit es jums parādīšu, šeit bildē ir 2 grafiki. Ir viena situācija, ja mums ir pārdevums bijis uz konkrēto situāciju, ko mēs darām, un ja nav. Mūsu gadījumā nav pārdevums bijis, ar atslēgvārdiem mēs tagad nemainam, jo principā viņi mums sakrīt. Mums atliek tikai mainīt dizainu. Kā mēs varam zināt, kas ir topā tagad dizains, es ņemu palīgā Pinterest. Es neņemu no šitienas atslēgvārdu, es paņemšu pirmais atslēgvārds, kas man šeit ir, kas arī būs galvenais tagad, jo es viņu nomainīšu, nokopēju un ieeju iekšā Pinterestā. Es ieeju iekšā Pinterestā, ierakstu to atslēgvārdu un šeit pierakstu wallpaper. Redziet, kāda mums dizaina ir topā. Es vienmēr skatos pirmo top 5. Tad šeit plus mīnus ok, un es vēl pierakstīšu vārdu iPhone. Es gribu salīdzināt, vai uz tas ir viens tas pats. Skatāmies, nē, cilvēki diezgan savādāk meklē priekš iPhone wallpaperiem. Tad šeit mēs, es domāju, es pamēģināšu šo sākumā. Cilvēki meklē šīs bildes, atceramies, nepavelti šīs bildes, pirmā rinda ir vispār šeit, jo šis arī saucamais kā topiņš. Kurš katrs var indeksēties ar bildi pašā sākumā. Tā kā šeit jums ir labs piemērs, kādu dizainu cilvēki vēlās, un tādu jūs arī izveidojat. Es kā piemēru paņemšu tagad šīs 5 bildes. Iesaku šīs bildes atrast piemēram Freepikā, lai neuztrauktos par autortiesībām. Ja piemēram šī kaut kādas ilustrācijas nomainīt krāsu, košākas vai kaut ko piemest klāt, tas viss jūsu darbībā. Es vienkārši kā piemēru nolādēšu šīs visas 5 bildes. Un ko es šajā situācijā daru? Pēc tabulas mums iznāk tā, ka mums vajag izdzēst šo sludinājumu vai vienkārši gaidīt listing expires. Ja nebūs pirkumi, šis sludinājums vienkārši pats kā izbeigsies. Bet, principā, tagad ir 1. augusts. Tas sludinājums jums čakrēs prātu vēl, var teikt, 2 mēnešus un bojās jūs conversion rate. Šeit jūs padomājat, kā jūs vēlaties.
iedodiet nedēļu, piemēram, handikapu vēl, vai vienkārši dzērsiet ārā un taisat jaunu. Viss ir pilnībā atkarīgs no jums. Es šajā gadījumā viņu atstāšu līdz septembrim. Ja septembrī nebūs pārdevumu, tad es viņu dzēsīšu ārā. Kā 1. septembrī iešu iekšā, pačakošu to pašu, ko es šodien daru, nekas tā mainījies, dzēšu ārā. Bet šeit es izdarīšu tā, ka, lai mums jaunos dizains salikt, es taisu vaļā, uzspiežam duplicate. Un šeit mums jāizdzēš visas šīs bildes, bet pirms tam mums, protams, vajag iet iekšā aplikācijā un uzturēt. Pirms tam mums, protams, vajag sataisīt bildes priekšsludinājumu, tad 5 bildes ielikt cinkšā, es tagad viņu sataisīšu šādi, lai uztaisās, un es jau varēšu piekruģēt tās bildes. Šeit es jau dzēšu ārā visu, jo man šīs bildes vairāk nevajadzēs. Remove titles. Šajā situācijā es vienkārši paņemšu šo atslēgvārdu. Šis gan būs kā galvenais atslēgvārds. No tā, tad man šis atslēgvārds arī jāpieliek iekšā tagos. Es varēju noņemšu tos 4 vecos. Un tad man ir Vintage Cowboy. Principā varam šo pamēģināt kaut ko savādāku atslēgvārdu. Tad tas ir. Un mums atliek vēl pielikt vēl 2 atslēgvārdus iekšā tagos. Kā mēs šeit to daram? Ejam mazliet uz leju un paņemam, piemēram, ir atslēgvārds kaut kas savādāks, kas mums bija iepriekš. Es vēl pielikšu to cowboy, šo atslēgvārdu. Tā. To laiku uzspiežam download image zip. Mums atverēs mūsu visas bildes, un šīs bildes mēs tagad varam pielikt klāt šeit. Un pieliekam kaut kādas infogrāfikas bildes. Kad tas viss ir, pārbaudām vēlreiz, vai viss sakrīt, nolinkojam bildes. Spiežam save un spiežam publicēt. Jaunais sludinājums ir jau aktīvs, redzam. Un ko mums vajag vēl izdarīt? Mums vajag dzēst veco, ja jūs tagad vēlaties izdzēst. Kā mēs to daram? Mums vajag viņu šeit atrast, monetēsim ciet. Un šeit mēs vienkārši uzspiežam punktu delete. Un spiežam punktu delete. Un mēs izdzēšam veco. Bet es savā situācijā vēl viņam iedošu pēdējo iespēju līdz septembrim. Nākamā metode ir tas, ja jums ir bijis pirkums, vai tas ir bijis kaut kāds agrāk kaut kāds bestsellers, bet vairāk nepērk. Vajam tāpat cauri un atveram, piemēram, kaut kādu konkrētu, redzam, šeit man bijuši 4 sēli. Es paiešu vēl kaut kādu, piemēram, redzam, 1 pirkums, 59 skatiem pa mēnesi tas ir ok, un skatāmies, patinam uz leju, 5. jūlijā man ir bijis pārdevums, pārējo mēnesi man nekas nav, un kad man tas sludinājums izveidots novembrī. Tā kā, novembrī ir daudz kas mainījies, tā kā šeit mēs pačakosim arī. Šeit mēs redzam pēc tabulas, ka mums ir bijis pārdevums, šeit mēs varam uzlikt arī all time, redzam, ir 3 pārdevumi bijuši. Ir bijis jūlijā, jūnijā un maijā. Varētu būt arī, ka tā prece ir kā sezonāla.
Tā kā, bet šeit mēs redzam, ka cilvēki joprojām var redzēt pieaugums. Ir un skatās, tā kā uzliekam pēdējās 30 dienas. Un šeit atkal pirmais atslēgvārds mums lavandera un lilaka. Ejam uz leju, meklējam atslēgvārdus. Ir pirmais atslēgvārds, kā cilvēki ir atraduši manu produktu, ir Aesthetic Purple. Tas vispār man nav nekur pierakstīts. Un tādi divi. Un šeit mēs tā Samsung Purple vēlreiz atkārtojās. Tā kā divreiz mums nevajag rakstīt. Tas ir lavandera parādās. Un šeit atveram nākamo lapu. Lilaks arī un lavandera parādās. Bet cilvēki meklē vairāk kā Purple. Ko mēs šajā situācijā darām? Ja ir nopārdevies sludinājums, tad šo mēs atvērsim kā jaunu lapu. Es uztaisu duplikātu, un šo duplikātu es palaižu. Jūs varat nomainīt viņam atslēgvārdus. Tā arī droši vien darīt. Pirmais atslēgvārds man būs Aesthetic Purple. Šeit es lielāku vienkārši atstāšu, jo man šajā situācijā nav vienkārši kā lieka, kur rakstīt. Un ejam uz leju. Un šeit tas noņemā visu nost. Un Aesthetic Purple būs atslēgvārds. Tad man būs lielāka atslēgvārds. Tad būs lavandera atslēgvārds. Un vēl viena atslēgvārdu vārdu vajag. Reflower. Interesi pēc vienkārši ieliksim. Tad pēc mēneša mēs varēsim pārbaudīt. Varbūt cilvēki kaut kā ir sameklējuši pēc tā. Tad šeit mums viss ir. Un mēs atstājam šo dizainu, bet mēs laižam kā jaunu sludinājumu. Uzspiežam publicēt. Bet tas ir mēs šeit mēs uztaisam kā duplikātu. Un mums vajag atrast tagad mūsu veco sludinājumu. Šis ir mūsu sludinājums. Es uzspiežu atkal view. Un šeit es netaisu ne duplikās, ne dzēšu, bet editoju. Ko mēs darām? Mēs konkrēto sludinājumu, kas mums ir kaut kad notirgojies, bet vairāk kā netirgojās, kā vajadzētu. Mēs nomainīsim dizainus un tāpat atslēgvārdus. Un tad pēc mēneša mēs varam salīdzināt, vai jaunie dizaini iet labāk vai nē. Tā kā tagad mēs paņemsim, nomainīsim atslēgvārdus un mēs nomainīsim dizainus. Dizains, kā es teicu, iepriekš mēs nomainam. Mēs pastāmies paraugus iekšā Pinterestā. Šeit mēs varam atkal izdarīt tā, ka paņemt mūsu galveno atslēgvārdu, kas tagad būs. Ejam iekšā Pinterestā un ierakstam un wallpaper. Un redziet, ko cilvēki meklē. Mūsu jaunie dizaini, kas varētu būt. Šī, principā, idejas paņemam, sataisam paši, kā jūs vēlaties, lai neatkārtotos un lai nebūtu traši. Šeit es vēl pārbaudīšu uz iPhone. Ir kaut kādas izmaiņas vai nav. Redzam, kaut kas ir izmaiņas. Šis atkārtojās. Tas ir obligāti. Tad ieliek šis. Es neesmu pārliecināts, vai tas nav kaut kāds autortiesības. Šeit redzam, ka ir paraksts. Tā kā šo bildi principā mēs neņemam, bet uztaisam, atrodam kaut ko līdzīgu. Tā kā šeit tagad atrodam 5 bildes, ejam aplikācijā un uztaisam priekšsludinājumu šeit. Un izvēlos konkrētās bildes, un šeit mēs paņemam mūsu galvenos atslēgvārdus, kas tagad būs. Atceramies, iepriekš mēs rakstījām lielāk. Šeit es tagad ierakstīšu otru atslēgvārdu. Aesthetic Purple, un mums bija Flower atslēgvārds. Arī varam miksēt kaut kādu citu atslēgvārdu ielikt. Un šeit nolikojam bildes un publicējam sludinājumu. Un tā mēs darām, ja mums ir nopārdevies kaut kas. Un
lai mēs varētu atjaunot viņu kā dzīvē. Un tagad es jums pastāstīšu par GetValue. Pirmais, kas mums vispār ir, lai sagatavotos sezonai, mums ir jāatjauno visi mūsu sludinājumi. Mums jāpieliek jaunie telefonu modeļi. Mums ir jāpieliek pie maksājumiem jaunās krāsas. Un to mēs varam darīt arī pie viena profila, pieslēdzot vairākus veikalus. Jūs šeit redzat, ka ir veikali pieslēgti. Bet par katru veikalu ir atsevišķi jāmaksā. Ir 5 eiro un 10 eiro abonementi. Mums, lai mēs varētu strādāt, konkrēti interesē tikai šīs $10. Kāpēc? Lai mēs varētu taisīt profilus, lai mums nevajadzētu katru reizi taisīt un likt iekšā visu telefonu modeļus. Kad šis mums izvēlēts, spiežam Sign in. Sākumā, ko mēs izdarīsim, mēs atjaunosim telefonu vākiem modeļus. Pirmais, jūs iet iekšā profiles, tad jūs uzspiežat Create Profile. Izvēlamies kategoriju Electronic Accessories. Šeit varu ierakstīt pie 1. augusts. 1. augusts un šīs gads. Un pirmā variācija mums būs dizains. Un otrā kategorija mums būs cell phone electronic cases un phone cases. Šeit es dzēšu ārā un tā dizains mums ir. Šeit es pievienu 1, 2, 3, 4, 5, jau mums ir 5 dizaina telefonu vākiem. Un šeit otrā variācija mums būs modelis, vai var rakstīt vienkārši. Un šeit jums jāpievieno visi telefonu modeļi, un šeit jūs redzat iepriekšējā, kad es mainīju. Redzēt visu telefonu sarakstīt. Šeit jums pašam jāizanalizē, jāpieliek jaunie modeļi. Un kāpēc mēs pērkam to abonementu, kas par 10 eiro, lai jums nevajadzētu katru reizi mainīt, pievienot visus 80 modeļus. Visu modeļus jūs varat redzēt iet iekšā help sadaļā, uzspiež available modelis un redzēt šeit ir visi modeļi. Tad jūs katru ieliekat šeit tādu un saglabāju update correct profile. Un viņš tagad sinhronizējās ar manu veikalu un nomaina visiem konkrēto modeli. Par konkrēto programmu, ja būs nepieciešams, uztaisīšu kaut kādu papildus video, kā ar viņu strādāt, bet nekas grūts nav. Paši iziet cauri programmai, pasteikties, ko var darīt, ko nē. Šeit tas pat ar krāsas var samainīt, visu kaut ko var darīt. Tā kā viņš updatetojas viss, un to pašu jūs varat uzspiež kopiju, un jūs varat pārkopēt savu šo profilu uz konkrēto veikalu, un tāpat iet iekšā un sinhronizēt. Tā kā ļoti viegli darās šis viss, un mēs visi viņu izmantojam. Kas varētu būt mīnus ar šitā tipa uploadiem, kad mēs taisam lielos uploadus, varētu pazust nolinkotās bildes, bet ne visi, bet ik pa laikam tā gadās. Ko mēs darām šajā situācijā? Ejam iekšā listingā, mēs to ātri varam izdarīt, uzspiežam ne visus sludinājumus, bet mēs uploadojam tikko phone cases. Es atstatēju phone cases, es atzīmēju visus šeit, uzspiežu edit. Tad es ieju iekšā story un variations. Un šeit, redziet, man ir katrs sludinājums. Ko es šeit daru? Uzspiežu fotos, redzēt, ir nolinkots, viss kārtībā. Fotos nolinkots. Un tā mēs varam pārbaudīt visas bildes vai nolinkotas. Tas ir daudz ātrāk nekā iet Etsijā to visu darīt. Ja jums pazūd links, jūs vienkārši pirmais dizains man ir šis, otrais ir šis, trešais šis, ceturtais tas un
Pēdējais man būs pieejams šis. Tā arī varat izdarīt. Kad tas viss izdarīts ir, pārbaudām vēlreiz, viss kārtībā, uzspiež sinhronizēt. Un viņš iet tiešā veikalā un sinhronizē jūsu visu nepieciešamo informāciju. Ļoti svarīgs faktors, kas ir vispār, ļoti svarīgs faktors, kas vispār ietekmē visu sales, ir ātrums. Mēs vairāk neesam 2020. gadā, kur mēs ielikam iekšā sludinājumu viss kārtībā. Mums ir jārēģē ātrāk, un ja Etsijs redz, ka tas konkrētais vēstule, ko klients ir atsūtījis vai orders, ir ļoti ātri apstrādāts, tad viņš arī virza jūs augstākā nepieciešams. Viņš tad arī Etsijs SEO bīdīs augstāk rankos jūs. To mēs varam redzēt start sellerī. Šeit mēs arī Messenger response rate. Tas viņam ietekmē par trackingiem. Ir trackings IPH sistēmā pieejams, liekam uzreiz trackingu. To jūs izvairīsieties, ka jums pēkšņi var uzlikt, piemēram, naudas iesaldēšanu. Lai to izvairītos, jūs ieliksiet trackingu un viss būs kārtībā. Messenger response, kā uzlabot, ir ļoti vienkārši. Redziet, mums ir konkrētais vēstule, man atsūtījis bildes personalizāciju. Viss, es pasaku, redziet, uzrakstu vēstuli, ka paldies, esmu saņēmis jūsu bildi, izsūtīšu pēc rīta. Un par orderiem tāpat ir orders, jums gan jau nāk e-pasts vai aplikācijā parādās, paņemam, apstrādājam un viss. Lai viņš mums tur nestāv un negaida rindā tur 24 stundas, stundas laikā, 2 stundas, 3, kad jums iespēja nenoslinkot apstrādāt pasūtījumu, sezonā jums tas atmaksāsies un viss būs kārtībā. Un neaizmirstam likt trackingus. Un ko es vēl jums iesaku, mēģiniet tirgot dažādu kategoriju preces. Mums pieejami telefonu vāki, mums pieejami lādētāji, AirPod case, MagSafe, priekš telefonam turētāji koka. Te būs vēl viens kā bambus tips. Un mēs mēģināsim piepildīt to produkciju iekšā sistēmā maksimāli daudz, lai jūs varētu iet iekšā un salikt vismaz pa vienam. Jo kāds plus no tā, jums ir, piemēram, 10 kategoriju preces iekšā veikalā, un ja jūs nopārdosiet no katras kategorijas vismaz dienā vienu, tas kopā 10 sale, un tā jau ir naudiņa. Tāpēc arī tas ir tāds labs veids, kā nopelnīt un papildus norankoties iekšā Etsijā. Jo vairāk produktu, jo vairāk kategorijas, jo Etsijā acīs jūs esat krutāks un jūs virzīs augstāk. Bet galvenais sekojiet savam conversion rate. Un drīz tagad mums arī, es varu tā mazliet nospoilot, mums arī ir top tāds rīks, ka jūs varēsiet ar vienu pogu, ar vienu ielikšanu ielikt visos vai izvēlētos produktos to dizainu. Piemēram, jūs vēlaties ielikt iekšā phone case un AirPodus jūs uzlišināt uz visiem un ieliksies iekšā. Tā kā tas drīzumā būs pieejams, kaut kā 2-3 mēneši būs mazliet jāuzgaida, bet maksimāli ātri varēsiet piepildīt veikalu ar maksimāli daudz produktiem. Vēl vēlos jums parādīt, kā var ļoti ātri vektorizēt bildes. Ja jūs, piemēram, vēlaties taisīt uz glitera kaut kādas vai kaut kādu fragmentālu dizainu, priekš telefonu vāku, priekš woodstanda, priekš jebkuru produktu, jūs to varat izdarīt daudz ļoti vienkārši. Šeit jums vienīgais ir nepieciešams ilustrators. Ilustrators ir Adobe Illustrators,
ir pieejams pa maksu, diemžēl, bet ja jums ir jau pārdevumi un jūs vēlaties uzlabot ar savu veikalu jauniem dizainiem un neredzētiem dizainiem, šis ir ļoti labs veids, kā to izdarīt. Es kā piemēram iešu vienkārši Pinterestā, tīri paņem kaut kādu bildi. Un redziet, piemēram, man šeit jau ir piedāvājumā, piemēram, šeit ir kaķītis šitāds. Ko jūs darat? Nokopējat vienkārši un uzspēlēt Ctrl+V un redziet, viņš šeit iekšā. Parsta bilde, bet šeit tās tools image trace un šeit jūs varat uztaisīt, piemēram, kā sketchartu. Redziet, viņš ir melnbalts paliek. Uz telefonu nāk, šitādi jūs droši arī varat uzlikt. Kad ir gatavs, uzspied eksport un izeksportējam, piemēram. Tad, piemēram, mēs paiesim atpakaļ. Redziet, viņš ir krāsains. Jūs nevēlaties melnbaltu, jūs vēlaties krāsainu, image trace, un šeit mēs paņemsim low fidelity photo. Spiežam virsū un uzspiežam expand. Tad atzīmējam visu un uzspiežam un group, ka mēs visus layers, kā lai viņi nav vairāk kopā. Un uzspiežam pa kārtai. Šeit jāietrenēs galvenais. Redziet, man jau ir izveidojies jau ar priekšfonu. Es šeit, piemēram, negribu balto fonu, melns palikt. Vai es vēlos, piemēram, lai viņš būtu zils. Šitā. Vai, piemēram, kaķīti es vēlos zaļu mēs netaisīsim, ne, kaut kādu. Šitādi. Pasta mums būs tumšāka. Redziet, es esmu uztaisījis savu personīgo individuālu dizainu. Šeit es varu uzspiest acis, piemēram, viņš mums būs ziltains. Viss. Kad tas gatavs, vienkārši iezīmējam. Un beigās mēs ar viņu varam izeksportēt, uzspiežam un export selection. Šeit galvenais ietrenēties, bišķi kārtīgāk, bet ļoti, ļoti laba programma. Es viņu ielikšu iekšā. Šeit, redziet, viņš tāds lielāks būs. Šeit jūs varat pabīdīt. Redziet, ir kaķītis. Un šeit jūs vēlaties melnu. Tā, piemēram. Vai es viņu vēlos vispār. Stūri ir tā ielikt iekšā. Vai mums bija tas kaķītis? Redziet, vektors, mēs pietāpām, viņš nav vispār kā pikseļains. Tā mēs strādājam ar ilustrātoru. Tagad mēs esam atpakaļ Etsy dashboardā, un šeit es vēl jums vēlējos parādīt par to, ka mēs varam redzēt, kas klientiem patīk, kas nē, un to izmantot savā labā un saprast, kāda dizaina viņiem patīk un kā nē. Kā mēs to varam saprast? Mēs ejam iekšā lejā un redziet, mēs redzam, ka cilvēki favoriti uzlikuši uz jūsu tiem konkrēto dizainu. Šeit mēs vienkārši uzspiežam virsū. Redziet, viņš ir nolēkojis man woodstandu, kas ir telefonu vākam. Un šeit es redzu, ka viņam vēl kaut kas ir iepaticies. Redziet, viņam patīk no cita sellera kaut kāds ar sikspārņiem, pie Halloween tuvojās. Ļoti labi iespēja, ka es šo pierakstīšu sev uz lapiņas un izmantošu šo tematiku nākamajam savam sludinājumam un tieši konkrēti mēģināšu atdarbināt šitādu līdzīgu dizainu, jo cilvēks nolaikojas, viņam šitāds konkrēts patīk. Tāpēc vai not, izmantojam to. Un, ko es vēl jums vēlos tādā ziņā atgādināt un pastāstīt, šogad ir ļoti daudz krāpniecības tieši Etsyjā. Ļoti daudz klienti izliekās un sūta jums tādas vēstules, kā
vēlās pasūtīt dizainu, atsūtīšu jums uz e-pasta, vēlos pasūtīt 10 dizainus dažādiem produktiem, bet viņš jau atsūtīs uz e-pasta, jautā jums e-pasta, jūs kā kārtīgs pārdevējs jūs aizsūtat e-pasta, bet jūs nepadomājat to, ka tā varētu būt krāpniecība. Viņš jums atsūtīs kaut kādu Excel saucamo ne bildes, bet kā programmu failu, tad jūs viņu atvērsiet un viss. Tas nozīmē, ka jūs esat ielādējuši viņu programmu iekšā savā sistēmā, savā datorā. Tas vīrus izplatās, tas vīrus jums krāj jūsu paroles, loginus, ko jūs vadat, un pēc tam jūs vienkārši paliksiet kaut kur bez naudas un kaut kādas informācijas savus dārgus. Tā kā, ko es vēlos pateikt ar to, jūs nekad neiet ārpus Etsy. Ja jums grib cilvēks pasūtīt Etsy, lai sūta visu uz Etsy. Etsy iekšā serverī iebūvēts vīrus kā pārbaudītājs, aizdomīgi failu pārbaudītājs. Cilvēks nevar ielikt iekšā tur failu un viņu kā ielādēt un nolādēt. Viņš iet caur antivīrusu Etsy un, ja tas fails būs nederīgs, jums arī neatnāks fails. Ko es vēlos ar to pateikt, ja darījums, ja jūs tirgot Etsy, darījums vienmēr notiks Etsy. Neiet ne uz e-pastiem, uz WhatsAppiem vai telegramiem. Un esiet uzmanīgi. Un atceramies, mēs netirgojam tikai telefonu mākslas, mēs tirgojam arī cits produkts. Ja jūs, piemēram, katru dienu neielikat iekšā phone case, vismaz ielikat kaut ko no citiem produktiem, katrs jauns produkts vispār Etsy jūsu veikalā, tas ir izšķīts gaisā no Etsy puses, un veikalam sezonā ir ļoti svarīgi tas kāpums un izaugsme, ka kaut kas notiek veikalā. Tā kā pagājušajā gadu un aizpagājušajā gadu tas bija ļoti svarīgs faktors, bet šogad, sekojiet līdzi, esiet uzmanīgi, un lai veicās un lai izdodas sezona. Čau! Lielais video ir galā. Paldies, ka noskaties līdz galam. Ceru, ka tev šīs tēmas moderēja, kas bija pastāstīts. Ja tu vēlies, lai tava tēma tiktu apspriesta vai paskaidrot nākamā video, viss, kas tev iedara, ierakst iekšā komentāros YouTube un lai izdevasies sezonu un lai labi tirgojas.